Uzņēmums Rīgas namu pārvaldnieks šodien atsauca neizpratni radījušo rēķinu ailīti bioatkritumu izvešana, kas satricināja gandrīz 35 tūkstošus rīdznieku. Janvāra rēķinos uzņēmuma klienti ieraudzīja jaunu pozīciju un summu. Nauda it kā iekasēta par zāles, lapu un zaru izvešanu. Iedzīvotāji pauda sašutumu gan par izmaksu lielumu, gan pašu faktu. Summa par lapu un zāles izvešanu svārstījās no dažiem eiro līdz pat vairākiem desmitiem no dzīvokļa. Turklāt Rīgas namu pārvaldnieka klienti pamanīja, ka pārvaldīšanas maksa nav samazinājusies. Līdz ar to parādījies vēl viens maksājums. Šodien uzņēmums paziņoja, ka atsauc pilnīgi visus janvāra rēķinus. Šobrīd mēs gatavojam labots rēķins tiem klientiem, kuriem ir šīta kļūda iekšā, kur ir šīta aile. Un savukārt tiem klientiem, kuriem kļūda nav, pēc pārbaudes šis rēķins atkal būs pieejams. Un savukārt tiem, kam kļūda ir, elektroniskā veidā viņš tuvākā laikā būs pieejams, tad mēs runājam par nākamās nedēļas sākumu. Un drukātais rēķins arī nākamnedēļ tiks piegādāts, ja nepieciešams ar labojumu, tiks piegādāts klientiem. Kā to saprast, ja drukātais rēķins viņš ir derīgs vai nē, tad, ja ir parādījusies ailīte par bioatkritumu izvešanu ar paskaidrojošo daļu, ka tie ir lapas, zari un tā tālāk, tad šis rēķins būs ar labojumiem. Mumā notikušo skaidro ar datorsistēmas un cilvēcisko kļūdu. Tiesa par nopļautās zāles un lapu izvešanu arī turpmāk iedzīvotājiem būs jāmaksā, taču tikai tad, kad darbi būs tiešām veikti, tātad vasarā un rudenī. Plašāk skaidrojumu par šo kļūdu skatieties šovakar Panorāmā.